Saules puķu lauki ir viens no Ukrainas simboliem, tāpēc šopavasar arī Latvijas iedzīvotāji tika aicināti savu attieksmi pret notikumiem Ukrainā, paust audzējot saules puķis. Ventspilnieku Inets Tamanis un Didži Ošinieks siltumnīcās līdz pat šai nedēļai auga simtiem saules puķu stādi, kuras kopīgā talkā ar Ukraiņu kara bēgļiem šonedēļ izstādīja Ventspils brieždārzā. Man ir 100 stādi bija, man siltumnīca bija pilna ar saules puķu stādiem. Paldies par šo ideju, vienkārši super ideja. Un mēs tādām, paskatās, kā mums viskais notiekās, Inet, parād, kā tu to visu liec iekšā savējo stādiņu. Piemēram šeit. Tā zeme jau nav tā vieglākā. Nav kā Ukrainā, droši vien. Bet Ukrainā dzīve nav tā vieglākā, tā kā viņām būs jāsaņemās un jāaug. Šogad daudzu valstu dārzkopji pievienojās akcijai Saules puķis vienotai Eiropai kopā ar Ukrainu. Ukraiņi uzskata, ka saules puķis ir gaismas, dzīvības un miera simbols. Mums ir daudzi reģioni, kur stāda tikai saules puķes. Audzētās ražo saules puķu eļļu, sēkliņas pārdot. Tā tiešām ir, kad iebrauc laukā ar ziedošām saules puķiem, sejā visiem ir smaids. Tas tiešām ir skaisti. Un tas ir Ukrainas simbols – prieks un saule. Didzis Ošinieks, kas pēc profesijas ir dārznieks, gan ir nedaudz nobežījies par to, kā saules puķis augs Latvijas zemē. Es domāju, ka ir specifika. Ja mēs pastāmies, kas viņām patīk, Ukrainas zeme, un tā ir ļoti bagāta. Kā Krievi saka, čorno zem, jā, viņiem ir. Jā. Un tā ir melna zeme. Mums tādas nav. Mums dabiski Latvijā tādas nav. Mums ir velēni karbonāti, velēni podzelētās augstnes, tās viss ir uz māla bāzētas augstnes un apakšā dolomīts mums arī daudz ir. Un te līdz ar to ir tāds, man ir bišķiņ tāda baile tā, ka pirmkārt mēs diezgan vēl to daram. Var mitrums pietrūkt, bet atkal, tā vienotība, tā viss, tā misija tā vieno. Arī Eiropas Latviešu apvienība ir izteikusi aicinājumu stādīt saules puķis, tā aicinot paust atbalstu Ukrainas tautai visā pasaulē, aicinot tās sēt arī tos, kam nav dārza. Saules puķiem ir daudz šķirņu un tās ir audzēt puķu podos vai uz balkona. Ukrainā īpaši nozīme saules puķis izpelnījās brīdī, kad Ukraina atteicās no kodolieročiem un bijušajās raķešu bāzēs civiliedzīvotājs simboliski sastādīja saules puķis. Es savā mājā stādīju pagājušajā gadā pavasarī. Kas notiek ar tavu dārzu šobrīd? Virs pieskata, katru dienu sūta fotogrāfijas ar ziediem, kokiem, krūmiem. Protams, apsirds, bet viņš pieskata. Es ar bērniem esmu šeit, viņš tur. Kaut kā palīdzam viens otram, kā varam. Ukrainiets ir slavens ar savām kulinārijas prasmēm, tāpēc pateicībā visiem, kas stādīja simboliskās saules puķis, patvērumu Ventspilī atradušās ukrainietis aicināja cīnāties ar bošu. Tā ir savas viltības, un tas ir katrai ukrainietei. Un tā ir arī man. Pagaršosiet un pateiksiet, vai izdevies. Apjoms ir milzīgs. Kā tādu vārīt? Mazliet nepierasti man, bet valstī nepievilšu. Kam ir jābūt īstā boša? Bietēm, kapustiem un pupiņām. Bez tā nav boršķa. Saules puķu koši dzeltenie ziedi rada ne tikai estētisku efektu pilsētvidē, bet arī spēj attīrīt gaisu no toksīniem un indīgām vielām. Tāpēc pēc dabas katastrofām konkrēto vietu apkārtnē bieži sēj saules puķis. Tās ar savu sakuņu sistēmu attīra arī piesārņotu grunti.